Pagājušajā nedēļā uz Ventspils jaunradas nama skatuves kopā pulcējās 1. līdz 4. klašu skolnieki, dziedošie kurzemnieki. Kopumā koru skatē piedalījās 10 kolektīvi, vairāk kā 300 skolēni no Liepājas, Talsiem, Grobiņas un Ventspils. No mūsu pilsētas 2. kārtā piedalījās 2 kori. Un abi saņēma pirmās vietas diplomu. Tie ir Centra pamatskolas zēnu koris, kuru vada Santa Treiliba, un Ventspils 4. vidusskolas zēnu koris Spartito, un viņu vadītāja Regīna Laure. Žūrijas dalībniece Rita Platpere, valsts izglītības satura centra vecākā referente, uzsvēra, ka zēnu koru skatis notiek jau kopš 1970. gada. Ņemot vērā visus apstākļus un skolas apstākļus un bērnu intereses un visu to, es domāju, ka puikas dzied. Puikas dzied, jūs paši redzēsiet, jo skolotājs ir mirdzošām acīm, tad arī puika ir mirdzošām acīm. Un ja viņu var iekvēlināt, tad viņš gan smaida, gan priecājās par to, un ka viņam patīk tas, ko viņš dara. Un arī visiem skatītājiem ir prieks redzēt, ka bērns dzied. Un viņam patīk tas. Arī zēnu koris no Liepājas centra sākumskola parādīja ļoti labu sniegumu Antra Berga vadībā. Pēc diriģenta vārdiem koris eksistē jau vairāk nekā 25 gadus. Protams, ka uztraukti mēs esam, gan es uztraukti, gan arī zēni uztraukti ir, ja? Jo daži mācās 2. klasē un tikko pieveicām 100 km. un ir liels satraukums jaunā telpā, žūrijai, kura ir ļoti profesionāla un klausīsies. Paši labākie kori tieks 1. jūnijā Cēsīs, kur norisināsies 10. Latvijas zēnu koru skate ar nosaukumu Puikas var. Ventspili šajā pasākumā pārstāvēs 2 kolektīvi.